Re, viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma šodien darba vietās atkal manāmi skolēni, kuri iepazīst iespējams savu nākotnes profesiju. Kopumā Latvijā vairāk nekā 6000 ēnotāji iepazina vairāk nekā 1800 profesiju pārstāvju ikdienu. Ar jauniešiem, kuri ēnoja aviācijas jomā strādājošos, tikās Kārlis Miksons. Starp pieprasītākajām profesijām no ēnotāja puses ir arī amati, kas saistās ar aviāciju. Šiem jauniešiem šodien sekojām mēs, Latvijas televīzijas filmēšanas grupa. Aviācijas jomas profesionāļiem gan starptautiskajā lidostā Rīga, gan Latvijas nacionālajā lidsabiedrībā Air Baltic sekoja vairāk nekā 100 ēnas, kurām bija iespēja ielūkoties vairāk nekā 30 dažādu profesiju ikdienā. Kāds šeit ieradies ēnot mammu, bet kāda ēnu diena ir kā neliels ieskats izvēlētajā nākotnes profesijā. Tāds ir arī Reins, kurš šodien ieradies ēnot pilotu. Es jau eju 12. Klasē un ir pienācis brīdis, kad man jau būs jāzina, par ko es gribu ļoti. Un man sāk ļoti interesēt tieši pilota profesija, bet vispār man interesē tagad daudz, kas saistīts ar avio. Pilotu ēnas šodien varēja izlidot arī ar Diamond lidmašīnas simulātoru. Savukārt stjuartu ēnas šodien piedzīvoja avārijas nosēšanās simulāciju un evakuēšanos no lidmašīnas. Bend over, heads down! Bend over, heads down! Bend over, heads down! Kas pāris reizes lidojas un interesē, kas notiek fonā, ko stjuarti dara vēl pirms, kas ir vēl viņa profesijā, ko mēs neredzam lidojuma laikā. Viņiem ir tāda liela saruna pirms lidojuma, ka viņi izrunā visu plānu, kas notiks, kā būs, cik ilgi lidos. Lai lidojums notiktu, protams, nepieciešami arī lidostā strādājošie jomas profesionāļi. Un ēnas šodien varēja sekot līdzi gan lidlauka dispičeru, gan arī reisu koordinatoriem un citām profesijām. Īstenībā man ļoti patīk ceļot, un man likās, tā ir ļoti interesanta iespēja atkal pabūt lidostā pirmkārt. Un otrkārt es iešu ēnot tieši apkalpošanas aģentu. Un tā kā man ļoti patīk komunicēt ar cilvēkiem un vispār sadarboties ar cilvēkiem, tā likās perfekta iespēja. Man patīk arī ceļot, un man arī mamata strādā, tā vieglāk tomēr atbraukt ar viņu. Un jā, tāpēc, arī lidos tomēr tāda forša vieta, man tā ļoti patīk. Es domāju, ka es gribētu strādāt, jo te varētu būt forši strādāt. Aviācijas jomas eksperti sarunās ar Latvijas televīziju norāda, ka ēnotāji šogad ir īpaši aktīvi un ir priecīgi redzēt tik lielu ēnotāju skaitu. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.